Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šodien lielā daļā valsts sagaidīsim nokrišņus galvenokārt sniegu un dažviet var veidoties arī neliela sniega kārtiņa. Un jāsaka, šī diena būs lielākoties apmākusies, nedaudz mazāk mākoņu būs Latgalē, tur arī starp mākoņiem parādīsies saula. Bet diena būs augsta gaisa temperatūra, valsts austrumos būs pat ap -1, -3 grādiem. Nedaudz siltāks būs valsts vidienē, kur gaisa temperatūra svārstīsies ap 0 grādiem, bet jūras piekrastē ap +5 grādiem. Un arī šodien, līdzīgi kā aizvadītajās dienās, saglabāsies lēns vējš. Arī galvaspilsētā debešs šodien aizklās mākoņu un ir gaidāms sniegs, tādēļ aicināšu autovadītājus būt uzmanīgiem, jo braukšana var būt arī nedaudz apgrūtinātāka un gaisa temperatūra šodien kā dienā, tā arī vakarā būs ap 0 grādiem. Arī tālākajās dienās laiks būs augsts, toties nokrišņu gan būs mazāk. Neliels sniegs un slapsnieks gaidāms vien naktī uz trešdienu, bet dienā jau bez nokrišņiem un debesis skaidrosies, uzspīdēs arī saule un gaisa temperatūra naktī uz trešdienu būs no +2 grādiem jūras piekrastē līdz pat -13 grādiem valsts austrumos. Arī dienā vēsāks būs valsts austrumos, tur gaisa temperatūra svārstīsies ap -2 grādiem, bet siltāks jūras piekrastē. Un trešdien tad arī pūtīs ziemeļaustrumu vējš un tas būs lēns līdz mērens. Savukārt ceturtdien varētu būt šīs nedēļas augstākā nakts, kad vietām Vidzemē un Latgalē termometrs tabiņš noslīdēs pat līdz -16 grādu atzīmei. Un atkal siltāks būs valsts rietumu un valsts centrālajā daļā. Savukārt dienā +2, -6 grādu un joprojām vējš būs diezgan lēns. Bet vēl pavisam īsi par to, kāda laikapstākļa ir gaidāma Eiropas lielākajās pilsētās. Lielā daļā Eiropas laikapstākļus nosaka ciklons un līdz ar to nokrišņu ir mazāk. Un ir tāpat arī diezgan silts. Gaisa temperatūra Atēnās būs ap +12 grādiem, tur debesis skaidrosies, bet brīžiem arī neliels lietus ir gaidāms. Līdzīgi arī Romā +11 grādi, savukārt Marseļā +12 grādiem un tur gan bez nokrišņiem. Savukārt Parīzē, Briselē, Londonā gaisa temperatūra būs ap +10, +12 grādiem, tur laiks jau būs krietni saulaināks. Bet vairāk uz Eiropas ziemeļiem būs nedaudz augstāks gaisa temperatūra ap 0, -2 grādiem, nedaudz siltāks Oslo, kur gaisa temperatūra ap +4 grādiem. Aicināšu ikvienus arī šorīt no rīta būt uzmanīgākiem, jo ceļa vietām joprojām ir slideni un tāpat saģērbieties arī siltāk.